Re, viss ēters ir te! Pirms gada cilvēks Latvijā un arī citiet visvairāk satrauc jautājums, kad beigsies Covid-pandēmija. Bija skaidrs, ka kādu dienu tas noteikti notiks, taču tikai retais varēja iedomāties, ka pandēmijas atkāpšanās notiks tik strauji. Tagad līdzīga situācija ir kā ar Ukrainā, jo gan Ukraiņi, gan viņu sabiedrotie vaicā, kad varētu beigties Putina režīma sāktais noziedzīgais karš. Ukrainas tauta mums šajā laikā visiem atgādināja, kā izskatās īsta varonība. Ukraiņi par savu brīvību maksā dārgu cenu, bet viņiem ir daudz draugu un sabiedroto, kas gatavi palīdzēt. To parāda arī Latvija un Latvijas iedzīvotāji, diendienā meklējot iespējas, kā atbalstīt karaplosīto valsti. Atbalstā līdzās ir arī organizācija Ziedot.lv. Tās vadītāja Rūta Dimanta šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. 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 Jā, paldies, ka arī esat jūs šajā starpsvētku laikā pie mums. Nu, gada izskaņa noteikti ir daudziem tāds brīdis, kad izvērtē to, kas ir paveikts, kas ir sasniegts. Arī to, kas noteikti varbūt vēl nav paveikts un nav izdevies realizēt. Kā ar jums? Vai jums ir kāds tāds atziņu kopums par to, ko un kas tad ir tas visvairāk būtiskākais sasniegts mūsu valstī un mūsu iedzīvotājiem šajā gadā? Šis gads ir parādījis nu, ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē to cilvēku milzīgo spēku un mūsu spēju pašorganizēties un aizstāvēt tās brīvības un vērtības, kas mums ir svarīgas. Un es domāju, Latvijas iedzīvotāji Krievijas iebrukuma kontekstā ir parādījuši cilvēcību, solidaritāti un spēju līdzi just un dalīties. Un tā, manuprāt, ir... Tā atziņa man nāk jau daudz gadus strādājot labdarības organizācijā, bet Ukrainas gadījums parāda, ka mēs esam nu, ne tikai rūpējamies par savējiem, bet paskatāmies arī par žogu, ja var tā teikt, un skatāmies tā globāli, jo faktiski tikai cilvēcība izglābs cilvēces nākotni, cita varianta jau nav. Virs mums ir mierīgs debes, mēs esam brīva valsts, kur cilvēkus neliek cietumā par to, ka viņi apšauba faktu, ka karš Ukrainā notiek, bet ja mēs runājam vispār par to, kā Latvijas cilvēki jūtas, ko liecina jūsu novērojumi? Tomēr mēs esam kā sabiedrība diezgan satraukta. Satraukta gan tajā, kas notiek ārpus robežiem pasaulē, pasaules kontekstā, jo skaidrs, ka globalizācija gan ekonomiski, gan politiski, enerģētikas jomā, nu mēs esam, mūs tas skar, un tā nedrošība. Es domāju, tās emocija gamma, kam Latvijas iedzīvotāji ir izgājuši cauri, ir ļoti nu, tāda, teikt, polāra. Man pašai ir bijis no bezspēcības līdz dusmam, līdz pat naidam, tad līdz līdzcietībai, tad līdz noguram, tad līdz pacēlumam. Un tās ir tādas emocijas, ko mēs neesam droši vien. Mūsu paudze, mana paudze nav izdzīvojusi. Es domāju, mūsu vecāku un vecvecāku paudze ir izdzīvojusi šādas emocijas. Un tādos izšķirīgos brīžos, manuprāt, ir vieglāk paskatīties, kas ir tās patiesās vērtības. Un varbūt tieši tāpēc šī te energokrīze un inflācija, kas ir augsta un nebijusi augsta, mums paiet salīdzinoši viegli. Es domāju, tā ir cilvēkam ļoti daudz teiksim, grūtības samaksāt rēķinas, bet mums tas paiet tādā ziņā, ka salīdzinot. Tā nav tāda nu, teiksim, tik liela, nu es neteiktu traģēdija, bet tas tā materiālā pasaule atkāpjas mazliet. Un mēs saprotam, ka pietiek arī mazumiņi. Īpaši, ja mēs paskatāmies, kas notiek Ukrainā, kur divas stundas dienā tu var būt gaismu. Ja vēl par, jā, vēl par sabiedrību runājot, ja būtu jānosauc uzvarētājs kategorijā gada kritušais, nu, tad iespējams daudz teiktu okupācijas slavinošie pieminekļi, arī piemineklis Pārdaugavā. Nu, vēl noteikti jāmina, ka nolēms skolās pārēt uz mācībām tikai latviešu valodā, paturot prātā šo, ko es nu pat minēju, kā ir ar mūsu sabiedrību? Vai tā ir vienota, vai tomēr ir arī sašķelta? Tas, kas mani pozitīvi pārsteidz, ka ļoti daudz cilvēki, kuriem dzimtā valoda mājās ir krievu valoda, tomēr ir pievienojušies tādām, nu, es teiktu, labdarībā salīdzinoši nu, politiskām akcijām, kā okupācijas pieminekļa nogāšana vai, teiksim, arī atbalstot Ukrainu karā, teiksim, ar Krieviju nostājoties Ukrainas pusē. To es redzu, ka bet šis te laiks arī mums labdarības organizācijā ir iznesis daudz tādus ļoti ekstrēmus sabiedrības locekļus, kuri ir gatavi sēt arī naidu un nākt virsū labdarības organizācijām un pārmest par to, ko mēs darām. Bet es domāju, mēs virzamies uz tādu viengabalaināku nāciju. Tas, ka vienmēr ir bijušas šīs te divas
divas kopienas, kas ir šķeltas pēc valodas, nu jau mēs arī varam teikt pēc ideoloģiskiem principiem, tas par labu nav nācis nevienam. Bet es domāju, ka šis ir tas brīdis, kad visi tie, kuriem Latvija ir mājas, un mēs vēlamies attīstīt šo te, nu, savu kopējo dzīvi, turpmāk pievienoties pamatnācijai un nešķelties. Jo varbūt, kad arī iepriekš politiķi bija tie, kas, mēs zinām, arī vairāk šķēla, izvēlējās tā kā spēlēt uz Maskavas stabulas, tagad tas vairs tā nav. Nu, ir, protams, marginālas partijas vēl. Bet tas man dod tādu cerību, ka tādā traģiskā laikā, kara laikā, mēs spējam attīstīt savu nāciju tādu, nu, saliedētāk. Nu, ja vēl paskatās, šis gads ir bijis neticami dāsns, nu jau tu 20 miljoni, kas ir ko iedzīvotāji un uzņēmumi izvēlējušies novirzīt tikai caur mūsu organizāciju Ziedot LV. Ir jau vēl arī citas, kas nozīmē, ka patiesībā tas ziedojuma apjoms ir neaptverami liels. Tieši tā, to mēs redzēsim nākamgad, kad nodos organizācijas gada pārskatu, un es domāju, ka mēs visi būsim patīkami pārsveikti par sevi, bet ko es gribu teikt, ka mēs noteikti šajā gadā esam vairāk, varbūt tas ir tieši tā kara dēļ, pievērsušies arī saviem iedzīvotājiem, piemēram, onkoloģijas pacientu atbalstam ir saziedots ar mūsu organizāciju 1 000 000 eiro. Tieši zāļu apmaksāja, dažādu manipulāciju apmaksāja, kas nav valsts apmaksātās, un tas ir ievērojams summa, ņemot vērā gan inflāciju, gan viss cits izdāmas, gan to, ka ļoti aktīvi ziedo Ukraiņai. Starp citu, šis noteikti ir arī ļoti tāds intensīva darba pilns gads visām labdarības organizācijām. Ziedot LV arī pilnīgi noteikti, cik cilvēki jums īstenībā strādā pie visiem projektiem, lai tos īstenot, un vai pietiek darba roku? Darba roku vienmēr pietrūkst. Jā, mēs esam tā kā 8 pamatdarbinieces, kas to dara, un protams, mums ir brīvprātīgi, un tad mums arī noliktava. Tas skaits mūsu, kas ir iesaistījies, viņš aug katru dienu, bet joprojām mēs saglabājam mazu organizāciju ar to domu, ka nu, mēs, nu, ja vajadzēs, strādāsim 24 stundas diennaktī, jo es vienmēr tā, kad ir grūti, es saku, bet ir karš. Ja, mums nav tādas tiesības nogurt, ja Ukraiņi nenogurst un iet un teiksim, aizstāv ar savām dzīvībām, tad mums ar savu nogurumu. Un tas droši ir motivē parādot, ko vispār cilvēks var, nu, kas ir cilvēku spējas, vai ne? Tās jau tikai tādās ekstremālākās situācijās parādās. Ja kāds tagad skatās un prāto, varbūt, ka es varu kaut kā palīdzēt Ziedot LV tajās ikdienas darbos? Jā, mēs ik pa laikam izsludinām brīvprātīgo pieteikšanos caur mūsu sociālajiem tīkliem, bet var arī rakstīt uz elektronisko pasta adresu un pieteikt savu kandidatūru brīvprātīgam darbam. Un ja nu tajā brīdī, kad mums vajadzēs lielveikalā, piemēram, piepildīt autobusus, ko sūtīt uz Kievu, un jums būs brīvs laiks un saņemsiet no mums elektronisko pasta sūtījumu, varbūt, ka pievienosieties. Tā ir tā lieta, ka brīvprātīgā darbā, protams, es vienmēr saku pa priekšu, jātiek galā ar savu ģimeni, ar saviem bērniem, ar saviem pienākumiem. Mājasdarbiem un tam, bet ja jums paliek brīvas stundas, tad tās var veltīt brīvprātīgajā darbā un izdarīt fantastiskas lietas, satikt fantastiskus cilvēkus. Un jā, arī šodien no 12. līdz 8. Pie tirzniecības centra Spice Rīgas satiksmes autobusus, ko mēs sūtīsim uz Ukraiņu 10 autobusus, var nākt un nest sūtījumus Ukraiņai. Jā, vakar autobus tik strauji piepildījās, ka stācās vēl vienu atvest. Jā, šodien mēs esam gatavi vairāk autobusu nomaiņai, jo saņem arī ļoti daudz zvanus un mums pat ir kundze no Valmieras, ir zvanīgi, kur ar pakomātu sūta uz autobusu un nopirkt uz konservus, jo viņi nevar pat ierasties. Un es teiktu tā, ka šāda veida līdzdalība, tā dod to emocionālo gandarību. Naudu pārskaitīt, tā ir ļoti labi, jo tad mēs varam iegādāties nakts redzamības brilles un tādas lietas, ko katrs iedzīvotājs nevar nopirkt un nosūtīt. Bet šeit jūs varat nu, sataisīt to savu paciņu un aiznes, un tā ir fantastiska sajūta. Vairāk nekā 804 000 eiro tika saziedot labdarības maratonā Doda 5. Šoreiz tā tēma bija palīdzība Ukrainas kara bēgļiem šeit Latvijā. Cik daudz pieteikumu ir saņemti no Latvijā mītošiem Ukrainas kara bēgļiem un kā tad šī naudiņa tālāk tiek izmantota? Nu, jau ir vairāk kā 1300 pieteikumu. Mēs pašlaik sākam intensīvi apzvanīt. Protams, lielākais darbs būs nākamā gada sākumā. Un tā ideja ir tāda, ka ģimenes ir atrakstījuši, kas ir tās vajadzības. Mēs sazinamies ar ģimeni, noskaidrojam, noprecējam un sniedzam palīdzību. Un to nedara tikai Ziedot LV, jo mēs neesam liela organizācija, bet mēs sadarbojamies ar citām labdarības organizācijām. Un nu jā, pagaidām mums liekas, ka tā summa ir milzīga, bet ja mums ir viņa jāizdala jau uz 1300 un ja vēl nāks klāt, tad
es ceru, ka mēs viņu varēsim ļoti ātri izlietot un likt lietā. Jo labdarībā ir svarīgi nevis to naudu glabāt, bet sniegt šeit un tagad palīdzību. Un tā būs gan medicīniskā palīdzība, gan sociālā palīdzība bērniem, gan izglītības palīdzība. Jaunā valdība nu pat ir tikai nesen sākusi darbu, tagad strādā arī pie nākamā gada valsts budžeta, ko gan visticamāk martā pieņems, bet kas ir tie būtiskākie varbūt lēmumi, rīcības, ko labdarības organizācijas, ko Ziedot LV sagaida un vai liek cerības nākamajā gadā? Mēs sagaidām, protams, ka tiks stiprināta iekšējā drošība un arī mūsu valsts aizsardzības spējas, tas ir tā globālā kontekstā, bet tādā iekšējā kontekstā, kas ir mums rūpe, jo projām labdarībā ļoti liela īpatsvars ir medicīnai, ka mums ir jāsniedz palīdzība, lai apmaksātu iedzīvotājiem medikamentus un dažādas operācijas un rehabilitāciju. Mums tā ir numur viens veselība. Un, protams, sociālā joma, lai palīdzība būtu mērķēta, lai nebūtu tikai helikoptera nauda, bet lai tie, kam ir visgrūtāk objektīvi ar lielākiem izdevumiem, piemēram, invalīdi vai ģimenes ar bērniem, invalīdiem, kuriem ienākumi varbūt ir tādi pati kā kaimiņu bērniem, bet izdevumi daudz lielāk, lai viņi saņemtu lielāku atbalstu mērķēto palīdzību. Mums ir maz, mēs viņus varam katru. Nu, un, protams, izglītības sistēma, ja mums būs, tā ir šīta skola 20-30, es kā mamma, es viņu nesaprotu, es par viņu dusmojos. Un... Nu, izglītības ministri jau sola jau pārskatīt. Un tāpēc es ceru, ka, jo tas ir atkarīgs, vai mūsu bērni būs tie, kuri spēs pēc tam pārņemt valsts, nu, teiksim, gan vadību, gan uzturēšanu. Un tāpēc, manuprāt, tās trīs lietas man ir ļoti svarīgi. Kā jūs teicāt, mūsu maz un mums ir ļoti, ļoti svarīgi būt vislabākajiem, lai mēs varētu savu valsti arī vislabākā veidā veidot. Tieši tā. Gadumijas laiks ir klāt, kā jūs aicinātu svinēt iedzīvotājus šos svētkus, un kāds tad mums visiem būs 2023. Gads? Nu, es domāju, mums ir katram vēlme pamosties no rīta ar labām ziņām. Un saprast, ka Ukraina ir uzvarējusi. Ukraina ir uzvarējusi, bet karš ir beidzies, jo mēs skaidri zinām, ka labais vienmēr uzvar. Un turpināt būt tik pat atvērtām plašām sirdīm, skatīties plašāk, jo tas, ko sabiedrība ir parādījusi, ka mēs saprotam, ka mans personiskais labums ilgtermiņā nevar būt, ja apkārt citiem ir slikti. Un turpināt būt vienotiem un pārciest tās to energo krīzi un inflāciju, jo... Tepat kaimiņos varjonīgā Ukraiņa tauta parāda, ka ir iespējams gandrīz, nu, nekas. Tikai ir jābūt šeit te atvērtai sirdī, mīlestībai un rūpēm par vienam par otru. Un to es arī novēlu. Paldies par darbu, ko jūs darat. Paldies visiem ziedotājiem, visiem atsaucīgajiem ļaudīm, kas šajā tiešām ļoti sarežģītajā gadā atrod iespēju palīdzēt un piedalīties. Un nepalikt malā un nebūt vienaldzīgiem. Noteikti... Jānovēl nākamajā gadā daudz vairāk iejūtības, sirsnības un gaišu domu. Un... Es teiktu pārticību. Ja mēs būsim kā pārtikusi nācija, tad mēs varbūt mazāk vajadzēs labdarības organizācijas, kas ir mūsu mērķis, lai mums kādreiz nebūtu vairs jābūt aktīvai organizācijai. Un, nu jā, un saglabāt cilvēcību un, un stāvēt par vērtībām, kuras mums tad ir pašiem arī svarīgas un pārstāvēt tās arī pasaulē.